nu skaista stacija. Es lai gribu iebraukt, paskatīties, kā ir no augšgājām braucis. Visu laiku mašīnu braukāju, bet ar vilcieni mazņoju neesmu braucis augšā. Un teikt pirmo reizi ideāli. Lūdzu. Lugānā skats no augšas. Žēl, ka tev lietas, tumšs jau, tu pusnes laika pārgriešana, tumšs palicis. Es nezinu, kā tagad trepēm jāiet, lai jā, pa to pusi sanāk. Es braucu vilcenīgi naukšā tur, un ar kājām jāiet, lai jā, tur. Nu, labi, izdarīšu tā. Nu, skaisti, vai ne? Ir to pastīties, teriet, lai viņš vilcenīši mazliņš. Ah, tas skaisti, un pa šajiem es tieši braucu. No lejas uz augšu. Un tur ir vecpilsēta tieši ko reist, iedzert kafiju. Un visi pārējie. Un redziet, cik smuki. Ļoti skaisti. Man jau patīk. Tikai iešu kājām pasteigāties. Un te ir vienkāršais vilcieniņš, kas arī brauc. Vilciena stacija, vilcieni, redzīgs tev runāts sejas, mitas tev. Un te redziet apstājās un brauc apakaļ. Vai, tik smieki. Tu nevar izstāst, tas ir jāredz. Atkal apakaļ atbrauc. Baigi bieži iet, maksā tikai 1 franks un 40 centi. Iek ukrainieši, un ukrainieski. Nu, ko eva kājā. Lejā tajā bagiņu parfūšu. Lai papētīt, nofotografēt. Ar vagoniņu labi braukt, bet ar kājām ir labāk. Nu, man vismaz patīk. Redziet? Te pavis padomās. Gan ar vilcieniem, gan ar riteņiem braukt, ar bērnu ratņiem, invalīdiem. Visi, visi. Tikai filmēt jāstās uz kājām, ja? Ideāli, es tieši gribēju. Tā es vienu dienu pabaudu. Tā vienu dienu atpūta man ir kā mūžība. Vai kāds smuk pie baznīca tāds svētā aleja, kā to saka. Nezinu, bet jā, ļoti skaisti. Man jāiet vēl zamāk. Liek pat pieturi mācītājiem savu, jā. Nu, tā jau ir. Mācītājiem ir savu. O, cik skaisti. Ziet. Tiešām skaisti. Ceru, ka būs vaļā, varēšu iet. Nā, nekā tā iet, kur skāju. Redziet? Vai, cik smuki. Ir vaļā, jā. Mani viesnīca tur lejā, ir tās baznīcas. Ceru, ka es viņu atradīšu pa savu apakaļ. Ejot. Jā, ļoti skaisti. Man jau patīk tāds, viss tāds kā baznīcas, klosteri. Nu ko?